Labrīt! Cerams, ka visi ir pavadījuši brīnišķīgas lieldienas. Šodien ar mums ciemos ir Lolita Čigāne, Viemsā saimes deputāte. Varbūt tā kā tikko ir svētki pagājuši, kā jūs pavadījāt lieldienas? Lieldienas es pavadīju gan darbīgi, gan atpūšoties. Darba bija saistīta ar to, ka es kopā ar saviem dēliem piedalījos viņu skolas krāsošanā. Tā bija tāda jauka vecāka iniciatīva, un man ir liels prieks, ka maniem dēliem tagad ir skaistāka un krāsaināka skola, kā lieldienu olu uzziedējusi. Brīnišķīgi. Nu, ir pagājis pusotrs gads, kad jūs esat deputāti. Ko esat izdarījuši šajā laikā? Tā, darbu ir ļoti daudz, kas ir paveikti, manuprāt. Es gribētu teikt, ka vispār 11. Saime, manuprāt, ir paveikusi ļoti daudzus smagus darbus, kas stagnēja ilgu laiku un par ko iepriekšējā saimes nevarēja izšķirties. Tie ir gan lēmumi attiecībā uz atklātiem balsojumiem par amatpersonām, par kurām balso saima, kas, manuprāt, tādā ļoti pozitīvā veidā vainagojās ar patiešām tādu atklātu, godīgu un nemanipulētu balsojumu par Jāni Maizīti sāpa direktora amatā. Ir pieņemts fiskālās disciplīnas likums, kas, nu, principā ierobežo valdības iespēju ekonomiskās izaugsmas laikā populistiskos tēriņos ielaisties. Ir arī, piemēram, pieņemts sākuma deklarēšanās likums, kas šobrīd pavēlk svītru iespējām skaidrot savas naudas izcelsmi ar kaut kādiem jocīgiem stāstiem par to, ka nauda ir kaut kur atradusies no puķiem, puķu naudas padomju laikos vai tam līdzīgi. Tā kā šī saime ir paveikusi ļoti daudz personīgi attiecībā uz manu darbu. Es gribētu teikt, ka viens no lieliem panākumiem šīs saimes laikā ir tas, ka mēs esam pieņēmuši amatu ierobežojumus pašvaldību deputātiem. Šobrīd pašvaldību deputāti iespējas strādāt pašvaldības izpildvarā ir diezgan ievērojami ierobežotas. Un, piemēram, no Rīgas domē šobrīd ir tāda situācija, ka 30 no 60 deputātiem strādā dažādos amatos vai nu pašvaldības kapitāla sabiedrībās vai citās pašvaldības institūcijās. Un šādā veidā lēmumu pieņemšana un viņa izpildi nav nošķirta. Nu, tagad jaunajā sasaukumā pašvaldībās, ko mēs ievēlēsim, šī gada 1. Jūnijā deputāti vairs nevarēja strādāt gan lēmējvarā, gan izpildvarā. Nu, piemēram, arī mēs pirmo reizi baudīsim priekšvēlēšana aģitācijas likuma un kārtības izmaiņas augļus, jo 30 dienas pirms vēlēšanām kandidātiem būs jāiet un jāstāsta sabiedrībai savas pozīcijas, jāmēģina pārliecināt sabiedrību par savām programmām un savām idejām, nevis tikai jāizmanto spilgtus skaistus reklāmas rullīšus televīzijā. Nu, tas ir vēl viens panākums no šīs saimes darbiņiem. Jūs klausās ļoti ražants gads. Pusotrs gads, atvainojiet. Mums ir jautājums, tāds ļoti, nu, šobrīd aktuāls, jā. Kā klājas vienotības vadībai, ko prezidents nosauc par ārprātu murgiem? Jā, prezidents par vājprātu murgiem nosauc situāciju koalīcijā, un es domāju, ka situācija koalīcijā nevienmēr ir tieši saistāma ar situāciju ministru kabinetā, respektīvi valdībā. Jo, cik es saprotu, ministri savā starpā nu, strādā salīdzinoši konstruktīvi, protams, kasumi un iebildumi savstarpēji ir, bet tas darbs nu, salīdzinoši konstruktīvi rit. Darbs koalīcijā, protams, šobrīd nerit tik konstruktīvi, jo ir sākušās priekšvēlēšanu kaislības, un, protams, mēs esam redzējuši dažādus nu, tādus izaicinājumus, nestabilitātes un tādus smagus jautājumus, kas ir nākuši koalīcijas darba kārtībā. Nu, pēdējo, paldies Dievam, vecelais saprāts uzvarēja, jo mums izdevās novērst. Tas nozīmē, ka lieldienu pirmdienā, 25. Martā, kad mēs pieminam 49. Gadā uz Sibīri izvestus cilvēkus, mums nevajadzēja ielaisties ļoti garās, nepatīkamās diskusijās, kas bija saistītas ar iekšlietu ministra demisijas pieprasījumu, ko bija izvirzījis koalīcijas partneris Nacionālā apvienība. Es vēlreiz saku paldies Dievam, apskaidrība un veselais saprāts nāca pār Nacionālo apvienību, un viņš šo demisijas pieprasījumu tomēr atsauca. Tomēr runājot par tiem iemesliem, kas noveda pie šīs situācijas 16. Martā pie brīvības pieminekļa, nevis vienkārši mēģinot atrast vainīgo un tad kārtīgi viņam sadot sukas. Cerēsim, ka tāds pašs labs nots arī turpināsies.
Kā jūs vērtējat partijas izredzes, ja nokļūt Rīgas domas vadībā? Es domāju, ka partijas izredzes darīt jebko nav nekas tāds, kas ir nu, tā kā liktenis lemts un akmenī iecirsts. Es uzskatu, ka ar darbu un ar pārliecināšanu savus mērķus var sasniegt. Es domāju, ka mūsu Rīgas domes deputātu kandidātu komanda patiešām ļoti cītīgi šobrīd strādā, tiekās ar neskaitāmām nevalstiskām organizācijām, iedzīvotājiem, patiešām pēta labākos risinājumus, kas būtu piedāvājumi Rīgas problēmām. Un es domāju, ka nu, ar šo darbu viņi arī pārliecinās vēlētājus, ka, viņi, nu, ka mēs vienotība esam tā vērti, lai mums vēlreiz uzticību dotu. Varbūt jūs varēsiet atbildēt uz jautājumu, kāpēc joprojām nav izmezbrīvos priekšnieks Loginovs? Jā, es varu konkrēti atbildēt uz to jautājumu, jo tas ir saistīts ar mūsu esošo likuma regulējumu. Likums par ostām nosaka to, ka ostu pārvaldē ir valde, kas ieceļ pārvaldnieku, un valdē ir 4 valdības pārstāvi un 4 pašvaldības pārstāvi. Šinī gadījumā 4 valdības pārstāvi, kas ir satiksmes ministrijas, ekonomikas ministrijas, finanšu ministrijas un satiksme ekonomika, finanšu un vēl viens tāds 4 valdības pārstāvji. Viņi, protams, uzskatīja, ka brīvosta ir pārvaldīta tik necaurskatāmi un tik nesaimnieciski, ka brīvostā ir vajadzīgs jauns pārvaldnieks, viņi balsoja par. Bet, nu, diemžēl, Rīgas domes saskaņas centra vairākums ar Amerika kunga priekšgalā, kas ir valdes priekšsēdētājs, bija pret šo. Tā kā šis ir jautājums, ļoti konkrēts jautājums saskaņas centram un Amerika kungam un Ušiko kungam, tātad šim te pārim konkrēti, vai viņi atbalsta sliktu pārvaldību Rīgas brīvostā. Un viņu balsojums liecina par to, ka viņi jāatbalsta sliktu pārvaldību Rīgas brīvostā un vēlās, lai cilvēks, kura darbībā ir konstatēti nopietni pārkāpumi, turpina vadīt brīvostu tādā veidā, neļaujot rīdziniekiem no šī ārkārtīgi svarīgā nacionālā resursa iegūt maksimālu labumu. Es domāju, ka mēs pie reizes atbildēšu arī uz jautājumu, vai pēc asās kritikas par Rīgas brīvostas vadības pārkāpumiem vienotība grasās arī rīkoties, piemēram, piedāvājot izmaiņas likumos. Jā, mēs noteikti grasamies rīkoties. Mums ir principā divi scenāriji. Viens ir scenārijs ievies tūlītējas izmaiņas, nu, tūlītēji palielināt valsts pārstāvjus, lai tomēr šis balsojums nebūtu nu, tāds neizšķirtā situācijā, un ir arī tūlītējas izmaiņas, ko var ieviest. Bet vienlaicīgi mums arī ir jādomā par vispār ostu pārvaldības modeļu maiņu, jo šobrīd ir tā, ka ostu pienesums kopējā valsts budžetā faktiski ir netieši vai ir minimāls. Un tur ir, tomēr mums ļoti būtiski jāskatās. Latvija ir valsts, kurai ir ļoti liela jūras robeža, tas ir milzīgs resurs mūsu sabiedrībai, un mums ir jāskatās, tomēr, kas ir tas labākais veids, kādā veidā ostas izmantot mūsu tautsaimniecības attīstībai, nevis atstāt tās atsevišķu šauru grupu nu, tādā ietekmē, kur šīs te grupas principā apsaimnieko šo sektoru salīdzinošu mazu labumu dodot, piemēram, Latgales iedzīvotājiem, kuri ir mūsu valsts sastāvdaļa, bet kuri nav konkrētā pašvaldībā pie jūras. Un atgriežoties pie jautājuma par Rīgas domi un vēlēšanām, kas tuvojās, kādas jūs redzat iespējas uzvarēt vienotībai pašvaldību vēlēšanās, vai Sarmīta Ēlert bija labākais kandidāts Rīgas mēra amatam? Jā, vispirms es jau teicu, ka, manuprāt, uzvara, neviena uzvara nav liktens nolēmta. Katra uzvara ir smagā darbā jāizcīna. Un šajā situācijā es teiktu, ka Sarmītei Ēlertei ir viena lieliska īpašība, viņa ir cīnītāja pēc dabas. Viņa ir cilvēks, kas ir ar principiem un ar milzīgām darbaspējām. Un šajā gadījumā man šķiet, ka tā bija laba izvēle, jo šeit mums Sarmīta Ēlerte ir jau nodemonstrējusi, ka viņai ir spēja cīnīties un arī
patiešām nu, investēt savu laiku, enerģiju un arī savu milzīgo intelektu, intelektuālo kapacitāti to mērķu sasniegšanā. Tā kā es domāju, ka no šī viedokļa tā cīņa nav nebūt nebeigusies un, un mēs vēl paskatīsimies, kāds būs tas rezultāts. Skatītājs ir uzdevis jautājumu, kādēļ viņam Rīgas domas vēlēšanās vajadzētu balsot par vienotību, nevis, piemēram, par Nacionālo apvienību vai par Zatleru reformu partiju? Es domāju, ka vajadzētu balsot par vienotību tieši tāpēc, ka vienotība ir pierādījusi savu veiktspēju. Jo galu galā nu, mums jau tagad visiem ir tālā atmiņā un varbūt arī nemaz negribas atcerēties, jo tas bija tiešām ļoti drūms janvāris vai ļoti drūms 2009. Gada sākums, tad, kad Valdis Dombrovskis pārņēma Latvijas valsts valdību, kā kļuva par premjerministru, un principā mūsu valsts bija uz absolūtas sabrukuma robežas. Jo traknajos gados, tad, kad mums ekonomika auga, nekas netika darīts, lai vispirms attīstītu mūsu ražošanu. Ekonomika auga pamatojoties uz nekustamo īpašumu cenu pieaugumu, un mēs principā bijām bankrota priekšā. Šobrīd, 4 gadus pēc šī brīža, mēs redzam, ka Latvija šobrīd ir ļoti nopietns kandidāts, lai pievienotos kopējai valūtai eiro, kas ir nu, ļoti nopietns signāls par tiešām spēju saņemties un strādāt. Un, un es domāju, ka šajā ziņā vienotība to ir pierādījusi un arī ļoti daudz likumi Saeimā, kas ir pieņemti, ir tieši bijuši vienotības iniciēti. Piemēram, tas pats fiskālās disciplīnas likums, nacionālās attīstības plāns, ko mēs esam pieņēmuši 14. 20. Gadam, kas ļauj mums daudz stingrākās pozīcijās nostāties sarunās ar Eiropas Savienību, kur mums nevis ir jāklausās, ko mums piedāvās Eiropas Savienība izvēlēties kā mūsu investīciju prioritātes, bet mēs jau ejam ar savu dokumentu, kur mēs sakam, mums Latvijai kā valstī ir svarīgas šīs te lietas. Tas pats sākuma deklarēšanās likums, arī mēs esam nopietni virzījušies uz to, lai uzlabotu mūsu tiesu sistēmu un lai būtu tomēr mazāk iespējas kavēt tiesas procesus un viņus vilcināt. Tā kā es domāju, ka nu, šajā jomā mums tiešām ir, ir daudz lietas, ko mēs esam paguvuši izdarīt, un arī, protams, no tīri tādiem saimnieciskiem jautājumiem, tāpat tās jautājumi par apkuras rēķina samazināšanu, ir mūsu darba kārtībā par ēku siltināšanu, energoefektivitāti, un kas arī ir viena no prioritātēm Nacionālā attīstības plānā. Mm-hmm. Labi. Eiro tēmu mēs aizskārām, un ar to jautājums, vai jūs nesaistat vienotības krītošo reitingu ar eiro uzspiešanu Latvijas Republikas pilsoņiem bez eiro referendumu? Jā, tanī brīdī, kad Latvijas Republikas pilsoņi balsoja par iestāšanos Eiropas Savienībā, mēs principā apņēmāmies pievienoties Eiropas Savienībai tās pilnībā. Un Eiropas Savienība, protams, ietver šo te monetāro savienību, tātad kopējo valūtu. Tā kā faktiski mēs to izvēli referendumā jau esam izdarījuši. Turklāt, kas ir viens ļoti svarīgs aspekts, ir tas, ka Lats jau ilgāku laiku posmu ir piesaistīts eiro. Mēs faktiski norēķinamies latos, bet tā nauda izskatās kā mūsu mīļais lats. Un es teikšu atklāti, es saprotu tos cilvēkus, kam emocionāli ir grūti šķirties no lata. Man arī ir grūti, man ļoti patīk lata naudas zīmes. Es esmu priecīgi viņus turēt savā makā. Un, piemēram, mani 9-gadīgie dēli, tad, kad mēs izskaidrojām, ka iespējams latu mums vairs nebūs, viņi patiešām no sirds apraudājās. Un es viņus saprotu, jo mūsu naudiņa ir tik skaista. Vienlaicīgi, mēs esam maza ekonomika. Mēs nevaram atļauties palikt tādā salīdzinoši lielā nestabilitātē ar savu valūtu, kas ir atvērta dažādām svārstībām, arī dažādiem uzbrukumiem. Tāpēc, ja mums ir šī iespēja pievienoties eiro, kas ir daudz lielāka ekonomiska vienība, turklāt jau ņemot vērā to situāciju, ka mēs norēķinamies eiro, arī ņemot vērā to situāciju, ka mums ārkārtīgi pieauga eksporta apjoma šobrīd. Man ir liels prieks redzēt, ka mēs patiešām esam sākuši ražot un eksportēt kā valsts, un mūsu uzņēmējiem, kas strādā uz eksportu, būšana vienā kopējā lielā valūtas vai norēķina sistēmas telpā patiešām būtiski atvieglo un arī padara lētāku ražošanu. Tā kā es domāju, ka nu,
pragmatiski skatoties, ekonomiskie ieguvumi ir milzīgi. Turklāt nekad nevajag aizmirst, ka mēs esam nu, tādā ļoti sarežģītā vai jūtīgā ģeopolitiskā stāvoklī. Nu, Krievija kaimiņos mums būs vienmēr un nav noslēpums, ka šobrīd Vladimira Putina vadībā jau trešo reizi kā prezidenta vadībā Krievija kļūst arvien agresīvāka savā ārpolitikā. Tāpēc jebkāda iespēja integrēties Rietuma Eiropas struktūrās un tomēr ļoti konkrēti parādīt šo savu izvēli, nu, mums kā Latvijai ir jāizmanto. Vai vienotība atbalsta varam piedāvāt to 30 novadu reformu? Kā nodrošināt, lai lielie neapēd mazos? Un vai tas nav Latvijas valsts apdrautošs solis tomēr? Jā, tā viena labā lieta par attiecībā uz šo varam iniciatīvu ir, ka varam ir principā iestrādājis brīvprātības principu, ka ja novadi grib apvienoties, viņiem būs motivācija to darīt, bet tas šobrīd netiek piespiests. No tā viedokļa tas ir nu, tāda labs deklaratīvs politisks uzstādījums. Ja mēs paskatāmies uz mūsu novadiem, tad tas, kas mums ir jāatzīst, ka mūsu novadi ir ļoti, ļoti dažādi. Mums ir ļoti spēcīgi novadi, kas stingri ar tādu ļoti konkrētu skaidru vīziju vada savu saimniecību, un ir tādi novadi, kas nīkuļo. Ir tādi novadi, kuros vispār nav attīstības centri, un ir arī tādi novadi, kuru administratīvās izmaksas, lai to novadu uzturētu vai darbinātu, ir gandrīz tieši tādas pašas kā tie tā novada ienākumi no iedzīvotāja ienākuma nodokļa. Tas nozīmē, ka šādi novadi kļūst par slogu citiem, un viņiem arī nav pietiekami resursi, lai viņi domātu par savu attīstību. Un šobrīd varam ir konstatējis, ka mums ir tādi 29 novadi dažādās Latvijas vietās, bet, nu, diemžēl, lielākā viņu koncentrācija ir Latgalē. Tāpēc es domāju, ka mums pirmais fokus, uz ko mums vajadzētu koncentrēties, ir jautājums par šo 29 novadu dzīvotspēju un par to spēju pievienoties blakus esošiem spēcīgākajiem novadiem. Ja mēs tādā veidā to skatāmies, tad faktiski tajā pirmajā solī mums būtu jāiet uz 119 pašvaldību vietā uz 90 pašvaldībām, tas būtu tas pirmais solis, un tad no šī soļa mēs varētu skatīties tālāk, kas ir optimāli. Tāpēc tas mans viedoklis ir tāds, ka lielāki novadi droši vien būs nepieciešami, bet mums ir vajadzīgs konkrēts plāns, kā mēs risinām problēmas, kas mums ir jau identificētas un ir akūtas. Jo tā pašā laikā mums ir arī mazi novadi, kur ir piemēram 9-10 tūkstoši iedzīvotāji, kas dzīvo ļoti normāli pārtikuši, vada savu saimniecību, redz savu attīstību, piesaista iedzīvotājus un tam līdzīgi. Mums ir jācer, ka Latvija ar saviem novadiem ies tikai uz attīstību un nekas slikts ar mums nenotiks. Kāda ir vienotības pozīcija gāzes un elektrības tirgus atvēršanas jautājumā? Maksimāla neatkarība vai iespējami zemākās cenas patērētājiem? Nu, šeit ir jāsabalansē. Attiecībā uz elektrības tirgus liberalizāciju mums patiešām ir risks, ka mums elektrības cenas varētu pieaugt, un tas ir tā ir ļoti bīstama iespējamība, tiešām bīstama tendence, jo patiešām ir tā, ka īpaši šajā bargajā ziemā, ja mēs paskatāmies ģimenes ar vidējiem vai zemiem ienākumiem, maksājumi par apkuri īpaši ir vienkārši nu, nesamērīgi viņu budžetos. Te ir ļoti nopietns jautājums par to, ka ģimenes nevar laist, nu, bērnus jau skolā var palaist, bet patiešām nevar atļauties nu, viņus izglītot un audzināt veidā, kas viņiem tiešām nu, ļauj mācīties, paplašināt savu redzesloku, un patiešām tā ir ļoti nopietna problēma. Tā kā tas elektrības tirgus liberalizācijas jautājums un iespējamā cenu celšanās ir ļoti nopietnas signāls, un mums ir jāskatās tas no abiem aspektiem, ka mums ir jābūt nu, brīvam tirgumam, bet tā pašā laikā tās cenas nedrīkst paaugstināties. Attiecībā uz gāzes tirgus liberalizāciju tā situācija ir tomēr, nu, viņa ir tomēr tāda niansētāka, sarežģītāka, jo nav šobrīd ļoti konkrēti pierādījumi, ka gāzes tirgus liberalizācija konkrētā laika posmā
Tas ir pēc 17. gada, mums noteikti nozīmēs gāzes cenas celšanos, jo patiešām mums šobrīd ir ļoti nopietni jādomā par to, kā diversificēt savus energoresursus. Un katrā ziņā, piemēram, mūsu ziemeļu kaimiņa Igaunija ir daudz labākā situācijā, jo viņiem šī te gāzes daļa, viņa kopējā energoresursu grozā ir daudz mazāka. Tā kā Latvijai vajadzētu iet uz to, ka mēs to savu gāzes atkarību mazinām. Vai jūsuprāt ir normāli, ka politiķi pašvaldībās, kuriem ierosināts krimināllietas, var turpināt atrasties savā amatā? Jā, es domāju, ka šo jautājumu noteikti ir lielā mērā iedvesmojis vakardienas Jūrmalas domes balsojums par Trukšņikunga atstādināšanu, ko komentēja Munkevica kungs, kas pats ir ļoti nopietnos kriminālu noziegumos apsūdzēts, respektīvi par kukuļošanu Jūrmalas mēra vēlēšanās. Šobrīd Saimā ir atvērts pašvaldības deputāta status likums, un mēs tieši vakar vienotības frakcija manā personā, mēs esam iesnieguši grozījumu šajā likumā, kas paredzētu to, ka ja pret kādu pašvaldības deputātu ir uzsākta krimināla vajāšana, tad šis deputāts nevar piedalīties domes darbā, nevar piedalīties domes sēdēs, komisiju komiteju darbā un citu pašvaldības institūciju darbā. Tas nozīmē, un arī uz šo laiku šis deputāts nesaņem atalgojumu. Tas nozīmē, ka nevis mēs atņemam tautas doto mandātu cilvēkam, bet viņu vienkārši atstādinām no jebkādas līdzdalības pašvaldības darbā līdz brīdim, kamēr ir tiesas spriedums, kas, piemēram, šo cilvēku attaisno, un tad arī šis cilvēks iegūst tiesības saņemt mēneša algu par to laiku, ko šis cilvēks nav tātad piedalījies tajā pašvaldības darbā. Es pilnīgi piekrītu, ka tā situācija, kur nopietnos krimināla noziegumos apsūdzēti cilvēki principā netraucēti turpina darboties domē, nav pieņemama. Nākamais jautājums. Vai vienotības plānos ir domāt par progresīvās nodokļu sistēmas ieviešanu Latvijā? Mums noteikti, mūsu plānos noteikti ir domāts par progresivitāti, un tas noteikti ir vispirms saistīts ar neapliekamā minimuma palielināšanu, jo, ja mēs palielinām neapliekamo minimumu, cilvēkiem, kuriem ir salīdzinoši zemāki ienākumi, tas ieguvums ir daudz lielāks. Mēs esam runājuši arī par dažādām nodokļu likmēm atkarībā no tā, kādi ir cilvēku kopējie ienākumi. Tas arī varētu būt variants, ka pēc konkrētas liekšņa sasniegšanas šī te nodokļu likme būtu lielāka. Jo ir neapšaubāmi tomēr skaidrs, ka mums ir nepieciešama lielāka progresivitāte mūsu nodokļu sistēmā. Es domāju, ka to redz pilnīgi visi, to redz cilvēki, kas saprot, ka mūsu sabiedrībā ir daļa pārticīgu cilvēku, kas patiešām var savām ģimenēm, saviem bērniem nodrošināt tiešām labāko no pieejamā, bet ir ļoti daudzas ģimenes, kas patiešām pat vienreiz pusgadā nevar atļauties uz teātri aiziet. Prezidents rosina mainīt valdības darba modeli. Premjeru ieceļ Saima, bet viņš vienpersoniski ministrs. Kā jūs to vērtējat? Ziniet, mēs neesam frakcijā par to diskutējuši. Vēl tas priekšlikums tika izteikts vakar, bet Latvijā kā bijušajā padomju valstī es ļoti baidos un ļoti uzmanīgi skatos uz jebkādu varas centralizāciju. Jo varas centralizācija, diemžēl, man arī ir bijusi iespēja strādāt līdzīgās Latvijā, līdzīgās valstīs, kas ir arī nākušas no šīs te komunisma vai sociālisma pagātnes. Un es esmu redzējusi, ka patiešām ir tā, ka šis institucionālais plurālisms, kas šobrīd ir tas varu dalījums starp Saimu, ministru kabinetu, prezidentu, kur tomēr visiem ir diezgan ierobežotas tās pilnvaras, lai gan viņš nereti ir haotisks un patiešām draud reizēm beigties ar tādiem muļķīgiem starppartiju ķīviņiem, tomēr zināmā mērā
šis process ir radošāks un uz labāku rezultātu vedošāks nekā, ja visa vara tiek koncentrēta viena premjera vietā. Mums ir bijuši labi un pozitīvi vērtēti premjeri, kā piemēram Valdis Dombrovskis šobrīd, bet ir bijuši arī premjeri, ko sabiedrība ir vērtējusi ļoti negatīvi, kā piemēram Aigars Kalvītis, kas ļoti lielā mērā mēģināja pakļaut politiskai kontrolē, piemēram, valsts drošības dienestus, un nezinu, vai mēs gribētu koncentrēt lielāku varu tieši šāda premjera rokās, kam ir tādi uzstādījumi. Ja jums piedāvātu ministra vietu, kuru jomu jūs izvēlētos? Tas ir labs jautājums. Nu, tā ir, protams, strādāt ministra kabinetā, tā ir milzīga atbildība un ir vajadzīga ļoti liela politiska pieredze un arī patiešām nu, jomas pārzināšana. Protams, mans darbs Saimā ir zināmā mērā noteicis to jomu, kurā es esmu nu, savā veidā nospecializējusies, un tā ir reģionālā attīstība, pašvaldību lietas un tam līdzīgi. Bet būtībā es esmu ļoti pateicīga Latvijas vēlētājiem par iespēju strādāt likumdevējā, un man liekas, ka tas darbs, kas ir iespējams tieši likumdevējā Saimā piedāvā ļoti, ļoti daudzas iespējas, gan virzīt konkrētas likumdošanas iniciatīvas, kas ir vērstas uz sistēmiskām izmaiņām, gan arī patiešām atrisināt daudzas konkrētas problēmas, kas ir mūsu iedzīvotājiem. Un es esmu pati redzējis ļoti pozitīvus piemērus, kur iesaistoties Saimas deputātam konkrētā problēmas risināšanā, mēs atklājam tikai, ne tikai sistēmisku nesakārtotību, bet arī ļoti konkrētā veidā varam palīdzēt konkrētam Latvijas pilsonim. Laiks ir mūsu pēdējiem jautājumam. Diezgan, manuprāt, plašam jautājumam. Kā jūs vērtējat pilsonības jautājumus un tautības un latvietības definīciju? Kā es vērtēju pilsonības jautājumus? Vispirms es uzskatu, ka mēs latvieši esam maza, ļoti spējīga, ļoti kompetenta un arī mobila nācija. Šobrīd latvieši dzīvo ļoti daudz kur pasaulē un arī nereti nonāk situācijās, kur caur laulāto vai citā veidā iegūst citas valsts pilsonību. Lai šos cilvēkus, kas ir ļoti kompetenti ar plašu pieredzi un patiešām, es domāju, mūsu valstī kādā brīdī noteikti spējīgi dot ļoti būtisku pienesumu, lai viņus nepazaudētu, mums noteikti viņiem jāpiedāvā dubultpilsonības iespēja, vēl vairāk šiem bērniem jāpiedāvā dubultpilsonības iespējas. Pati dzīvoju ģimenē, kura diemžēl bija spiesta pamest Latviju 44. Gadā, otrā pasaules kara beigās. Mana vīra vecāka uzauga Amerikā, bet kā Latvija nostājās uz ceļa atgūt neatkarību, mans vīrs, kā jauns bija, nu, Latvijas pilsoņu bērns, viņš atgriezās Latvijā un principā kopš 89. Gada dzīvo Latvijā un līdz 95. Gadam viņam bija iespēja saglabāt savu mītnes zemes pilsonību, Amerikas pilsonību un arī iegūt Latvijas pilsonību. Es esmu redzējusi arī mūsu paziņu lokā neskaitāmi daudz šādus labus piemērus, kur cilvēki atgriežas un viņi patiešām mīl Latviju un savā ziņā viņus, nu, nav, viņi nav tajā ciniskuma mērcē tik ilgi vārījušies, kā mēs šeit, un tas patriotisms un tas tāds ļoti pozitīvais skats uz Latviju ir mums ļoti, ļoti vērtīgs. Tāpēc es domāju, dubultpilsonību viennozīmīgi es atbalstu. Latvietības definīcija, es esmu par atvērtu latvietību. Ja Latvijā dzīvo kāds cilvēks, kuru tēvs, piemēram, ir armēnis un māte ukrainieta, piemēram, bet šis cilvēks ir pilnīgi iejaucis latviešu kultūrā, runā latviski iespējams labāk nekā es un jūs, un ir beidzis augstskolu latviski, grib veidot un saistīt savu turpmāko dzīvi ar Latviju. Kāpēc gan, lai šis cilvēks nevarētu sevi saukt par latvieti? Tad uz tādas labas notes arī beigsim mūsu video sarunu par to, ka, ja ir kādam vēlme kļūt par latvieti, lai viņam šī iespēja arī būtu. Un tiksimies nākamajā video sarunā. Paldies, uz redzēšanos!